Ir 23:11 minūtes jūsu uzmanībai Latvijas televīzijas nakts ziņas. Labvakar! Jau otro reizi šonedēļ var teikt, ka šī diena ieies Latvijas vēsturē. Valsts prezidents Valdis Zatlers rosina atlaist Saeimu. Kā zinām, šovakar prezidents uzstājās ar īpašu paziņojumu par situāciju valstī. Viņš ieradās Latvijas televīzijā nerunīgs. Žurnālistiem tika pateikts, ka ne pirms, ne pēc paziņojuma Zatlers neko vairāk neteiks. Prezidents runāja nedaudz ilgāk par 10 minūtēm un tās noslēgumā paziņoja, ka izmantojot savas satversmes 48. Pantā paredzētās pilnvaras, rosina pašreizējās Saeimas atklāšanu. Turpinājumā būtiskākie fragmenti no Valda Zatlera paziņojuma. Labvakar, Latvijas tautu! Šī ir jau trešā reize, kad es uzrunāju jūs Latvijas valsts grūtajos vai izšķirjošos brīžos. Pirmā reize bija 2009. Gada 31. Martā, kad beidzās termiņš manas izvirzītajiem uzdevumiem Saeimai un valdībai. Otrā reize bija pirms Saeimas vēlēšanām, kad aicināju jūs visus līdzdarboties, doties pie vēlēšanu urnām un novēlēt. Novēlēt par Latvijas nākotni. Un esmu ļoti pateicīgs, ka jūs to izdarījāt. Vēlēšana rezultāts deva gandarījumu visiem. Gan jums par savu izvēli, gan politiķiem, kur tika pārstāvēt jaunajā Saeimā. Galvenais uzdevums tomēr bija atmest tos niķus un stiķus, kas bija par pamatu lielajai plaisai, uzticības plaisai, starp sabiedrību un 9. Saeimu. Izravēt to ļaunumu sakni, kas šķir varu no sabiedrības. Pagājušās ceturtdienas Saeimas balsojums, diemžēl, ir kā sirēna, kas brīdina par nopietnu konfliktu starp likumdevēju varu un tiesu varu. Kļuvuši arī pārmantoti citi netikumi. Mēs redzējām tirgošanos par amatiem, kaislīgu cīņu par amatiem, tā vietā, lai domātu par valsti, par valsts ekonomisko attīstību. Amati tika arī savējiem, kā jau tas ierasts. Saeima vairāk kārtīgi parādīja, ka vispirms tā aizstāv kādu šauru grupu vai pat konkrētu cilvēku personīgās intereses, nevis valsts intereses. Ko darīt? Diemžēl rodās tāda sajūta, lai gan ir pagājuši 7 mēneši, ka jaunielētā Saeima komfortabli jūtās politisko schēmu, melu un visatļautības gaisotnē. Diemžēl to redz arī vēlētājs. Ar šo lēmumu es gribu dot iespēju. Iespēju visiem cilvēkiem. Vispirms, vienreiz pielikt punktu šauru personu grupu patvaļai. Vienreiz pielikt punktu, ka visa mūsu sūra grūti kopā pelnītā bagātība nogulst offshore firmu kontos. Pielikt punktu tam, kad daži reģioni mūsu valstī ir ar īpašām tiesībām. Tik īpašām, ka nav runa jau vairs to, ka tiek diskriminēta Latgala. Es domāju, ja patiesos faktus redzētu Vidzemnieki, arī viņiem būtu sašutuma pilna reakcija. Mums ir jāpieliek punkts šādai attieksmei pret mūsu cilvēkiem un pret mūsu tautu un pret mūsu valsti. Tāpēc es gribu jūs visus tiešraidē iepazīstināt ar Latvijas valsts prezidenta rīkojumu numuru 2 par Saeimas atlaišanas ierosināšanu. Pamatojoties uz Latvijas Republikas satversmes 48. Pantu, ierosinu Saeimas atlaišanu. Valsts prezidents Valdis Zatlers Rīgā 2011. Gada 28. Maijā. Šis rīkojums stājās spēkā ar šo brīdi. Ar šo brīdi es, Latvijas valsts prezidents, nododu tautai varu lemt par savu turpmāko likteni. Dievs svētī Latviju.
Ja visu brīdi pēc Valdes Atlera uzstāšanās televīzijā cilvēki sāk pulcēties pie Rīgas pils, lai paustu atbalstu prezidentam par šo lēmumu. Kas notiek pie Rīgas pils, tūlīt ziņos Jānis Geste. Šis vakars arī Latvijā ir pierādījis, ka sociālie tīkli, piemēram tādi kā Twitter, var organizēt cilvēkus un aicināt viņus pulcēties kopā. Tūlīt pēc prezidenta runas Latvijas televīzijā un Latvijas radio, Twitterī tika izplatīta ziņa aicinot visus, kuri atbalsta valsts prezidenta Valdes Atlera lēmumu pulcēties šeit pie Rīgas pils un tā teikt viņam pateikt paldies par šī vakara paziņoto. Un kā redzat, šokara šeit tiešām ir pulcējušies vairāk desmit. Nu, kas to zina, izskatās, ka arī vakara gaitā varētu sapulcēties vēl vairāk, iespējams pāri par simt vai pat pāris simts cilvēku. Un viss šeit ir tādā ļoti pacilātā noskaņojumā un atzīst, ka viņi jau nu tiešām līdz galam nebija ticējuši, ka valsts prezidents varētu saņemt tieši šādam solim. Sveicam vēsturisko notikumu! Mēs jau vien 10 minūtes pēc pasākumu sāku. Tas ir bijis tāds vīra solis. Kas tikai nozīmē, ka kāds milzīgs potenciāls un spēks tam prezidentam ir bijis un ir un arī nākotnē būs. Ja vairāk Viķie Freiberga, tas tomēr nesanāca 8 gadus, tagad šī savās pēdējās dienās valsts tomēr ir pateicis milzīgs paldies viņam par to. Ko es saprotu, ārkārtīgi labi būtu, ja nākamais prezidents, lai kas viņš būtu, viņam būtu tāda spēka un intelektuālā spēja tikt šajā šahā ar tiem visiem lieliem šaļiem galā. Ir acīm redzot nepieciešami šādi satricinājumi tā kā šodien, lai beidzot politiskā elite, vecie politikas kadri, vecā kliķi, pat ja tā var teikt, saprastu, ka tālāk tā nav iespējams, un vai nu viņiem ir jāmaina šī te 20 varas gados iedibinātā prakse, vai arī ir jādod iespēja jauniem cilvēkiem. Un kam ziedi? Kam ziedi? Ziedi mūsu valsts prezidentam. Jā. Un par ko? Par ko? Par drosmi. Par to, ka pārsteidz mūs negaidīti. Negaidījāt tādu tomēr. Jo, nu, kā teicu, vienu no retiem reizēm, ka speciāli skatījāmies valsts prezidenta runas, sen tā nav bijis. Es domāju, ka pilsoņiem tagad ir iespēja padomāt, un ja viņi nesasparosies, tas Atlers ir devis iespēju sasparoties, tad nemainīs, bet ja padomās un sasparosies, tad tiešām mainīs. Un šī ir unikāla iespēja Latvijas valsts vēsturē. Šobrīd nebija sliktākais variants. Nu, nezinu. Nu, bet es par Malcis. Es esmu par viņu man lielāka tieņa uzdevis par Zatlaru. Rītīgi. Tik tā reportāža no Rīgas pils ziņa aģentūras ziņo, ka cilvēki joprojām turpina ākt un aptuveni 100 cilvēki esot pie Rīgas pils vārtiem, izsakot atbalstu Valdim Zatlerim. Šobrīd šeit ziņa studijā esmu aicinājis arī divus juristus, Jāni Plepu un Edgaru Pasteru. Viņi abi ir autori grāmatai Saimas atlaišana. Grāmata izdot 2009. Gadā, bet šajās stundās, šajās dienās ļoti aktuāli. Es iztaujāšu abus juristus par jautājumiem, kas šobrīd ir uzdodam katram, kāda tagad turpmāk būs procedūra, vai Saima turpina strādāt, vai Saima ar vēlēt prezidentu. Šie un citi daudz jautājumi. Mēs par to pēc brīža runāsim, uzklausīsim arī politiķus, uzklausīsim politikas eksperts un žurnālistus. Bet valsts prezidents, dodoties uz tiešraidi Latvijas televīzijā par savu lēmumu, pirms tam īsu brīdi informēja Saimas priekšsēdētāju Solvi Tāboltiņu, bet Saimas kancelējas pārstāvi Saimas frakciju vadītājs. Deputāti prezidenta lēmumu vērtē pretrunīgi. Šis viennozīmīgi Latvijai ļoti izšķirīgs vēsturisks brīdis un ir svarīgi saprast, vai tas nav tikai emocionāls, bet tas ir arī racionāls, tais risinājums un situācijas piedāvājums, risinājuma piedāvājuma tai situācijai, kādā mēs esam. Un es, protams, arī kā politiķe un kā cilvēks vienmēr es atbalstījis principu pastāvēs, kas pārvērtīsies, un tas ir ik viens valsts princips un visu Latviju ieinteresētu pārmaiņās, tomēr arī pieņemot, ja kuru lēmumu ir jāprognozē, vai tas nesīs to vēlamo rezultātu. Un, protams, šobrīd tiek piedāvāts esošos deputātus nomainīt ar citiem, vai nemainot sistēmu, saprotot, ka nav mazināta naudas ietekme politikā, šobrīd ir zemāks ir atsevišķu politisko spēku reitings un kāda varētu būt nākamā Saima, vai tieši tā būs, kas pieņems mazāku
kompromisa pilnus lēmumus, kādi tika pieņemti šajā koalīcijā. Nu, tie ir tie jautājumus, kuriem drīzākā laikā gribētu saņemt atbildes. Tā nākam ceturtdienu vēlēšanas paliks? Jā, nākam ceturtdienu vēlēšanas paliks, jo arī ir gan satversmē, ir noteikts, kad prezidentam ir jāmainās 8. jūlijā, ir jaunievēlētam prezidentam ir jādod zvērests, ja viņš netiek ievēlēts, ja, tad, protams, saimnes priekšsēdētājs pilda prezidenta funkcijas līdz tam brīdim, kamēr prezidents tiek ievēlēts. Vai jums pašai šāds lēmums bija pārsteigums? Izskatā ziņā šodien, tiekoties ar prezidentu, mēģināju atrast šos argumentus, kas man likās tomēr svarīgi, ko ir lietojis pats prezidents, ko viņš ir lietojis savās uzrunās arī universitātē, ka šobrīd ir svarīgi to trauslo ekonomisko līdzsvaru un tos panākumus, kurus mēs esam šobrīd ieguvuši, un tas līdzsvars un stabilitāte ir tiešām ļoti trausla, ka viņus ir svarīgi turpināt. Šis lēmums jārespektē, viņš jāievēro, un neapšaubāmi, nu tā tad izvēle tuvākā laikā būs tautai. Un tautas lēmums ir svēts, un šeit pat diži nav ko vairāk komentēt. Mm-hmm. Jums pašam tas bija pārsteigums? Nu, es domāju, ka ja ir politikā, ir uz visu ko jābūt gatviem. Tā kā, es domāju, ja tādu domu dzīvo, nu tad faktiski nu, tie pārsteiguma momenti izpaliek. Ja? Esam gandarīti un pārliecināmies par to, ka mūsu izvēle atbalstīt atlaist kandidatūru nākamajās prezidenta vēlēšanās bija pareizi. Tu vērtie, ka nu, no viens puses sen novēlota, kopš izveidojās šī nedabiskā koalīcija, kad deputāti nodeva savus principus, izveidojot un strādājot pretēji solītējiem, tam tā vajadzēja notikt, varbūt ātrāk. No viens puses tas ir novēlots. No otras puses, nu, zināms, tāds savādums uznāk, domājot par to, ka tas ir pēdējās pilnvaru dienās. Jūs domājat to, ka prezidents tādā veidā ir mēģinājis vairot savu popularitāti? Es domāju, noteikti nē. Es domāju, ka viņam ir reāli, tas ir viss piegriezies, un šoreiz viņš nav domājis absolūti par sevi. Tur tā argumentācija, protams, bija tāda, nu, kaut kur jā, kaut kur nē, jā, varbūt vairāk vai mazāk pamatota, bet, nu, protams, tas ir, es vēl gribētu teikt, no tās prezidents šādi ir tomēr novērtējis tās jaunās Saeimas darbu, kas, nu, kur koalīcija tomēr nāca lieliem solījumiem, jā, kur tā ka, acīm redzot, prezidents kaut kā iekšēji uzskatīja šie solījumi nav pildīti, vai solītais nav sasniegts, vai kaut kā tā. Nu, katrā ziņā tas ir tomēr vērtējums pamatā par koalīcijas darbu. Es tā vismaz uzskatu, jā. Tas, ka mēs negribēju piekrist tajā argumentācijā un arī kopumā, ka krīze ir pārvarēta. Krīze nav pārvarēta un protams, ka jebkura politiska destabilizācija nepārvarētas krīzes laikā, nu, pasliktinās ekonomisko stabilizāciju procesu. Tas ir pilnīgi skaidrs, jā. Mm-hmm. Un tas ir mans vērtējums. Tik tālāk gar Zalāns, ministra prezidents Valdis Dombrovskis uzskata, ka ir būtiski konsekventi strādāt pie oligārhu ietekmes mazināšanas, pie korupcijas apkarošanas un demokrātijas stiprināšanas. Tā komentējot prezidenta lēmumu, premjeras ir teicis aģentūrai BNS. Tomēr ministru prezidents pauž arī bažas, ka kā valsts prezidenta lēmums ietekmēs Latvijas atgriešanos starptautiskajos finanšu tirgos un starptautiskās aizdevumu programmas noslēgšanu. Dombrovskis arī cer, ka prezidenta lēmums nodrošinās politiskās kultūras un demokrātijas izaugsmi Latvijā. Kā uz šo prezidenta soli reaģēja Aivars Lembergs un Ainars Šķēle, Saeimas deputāts Ainārs Šlesers prezidenta lēmumu ne šodien, ne rīt nekomentēs, bet to darīs pirmdien, tā ir sacījis Šleseru palīgs Dzirds Ripe. Ventspils mērs Aivars Lembergs šovakar uz žurnālistu zvaniem un īziņām vismaz pagaidām vēl neesot atbildējis. Šobrīd studijā man pievienojas divi juristi, Jānis Plepis un Edgars Pastars. Sāksim ar to, kāda tad ir tagad procedūra. Tad šajā brīdī jau prezidenta lēmums ir stājies spēkā. Jā, prezidenta lēmums stājies spēkā, jo prezidents izmanto iespēju nolasīt šo paziņojumu Latvijas televīzijā un Latvijas radio. Tas
nozīmē, šis lēmums ir stājies spēkā, un viņš informatīvos nolūkos tiks nopublicēts arī Latvijas vēstnesī. Tomēr jāsaka, ka turpmākā rīcība visās detaļās šķiet nevar būt visiem skaidra, vēl joprojām ir daudz jautājumu, kur būs jārisina diskutēt juristiem. Ir zināmas svarīgākie aspekti, kas, nu, kas izriet no šā lēmuma, bet ir arī daudz neskaidra jautājumu. Diemžēl pirmo reizi, un es teiktu, pat no juridiskā viedokļa visneīstākajā laikā. Jo? Saimta atlaišana pirms prezidenta vēlēšanām viņa pilnvaru termiņa beigām rada daudzus teiksim, prātojumus juristiem un arī secinājumus, kuri var būt atšķirīgi dažādiem cilvēkiem. Kas šobrīd notiek ar 10. Saimu? Nu, 10. Saima turpina strādāt līdz brīdiem, kamēr tauta ir lēmusi citādāk. Jo Saima bauda pilnu legitimitāti, un Satversmē skaidri ir rakstīts, ka Saimas darba kārtība nosaka valsts prezidents tikai tad, kad Saima ir atlaista. Un Saima ir atlaista ar tautas nobalstošanas brīdi, ja tas, protams, ir par atlaišanu. Centrālās vēlēšana komisijas sēde, kurā tiks skatīts prezidenta lēmums, visticamāk notikšot jau pirmdien, tā šovakar ziņo Centrālās vēlēšana komisijas vadītājs Arnis Cimdars, un viņš arī norāda, ka iespējams jau tuvākā mēneša laikā šie tik minēts 30. Jūnijas varētu būt datums, kad varētu notikt šī tautas nobalsošana. Par šo tautas nobalsošanu, cik cilvēkiem ir jāatnāk nobalsot, lai lēmums stāto spēkā par saimas atlaišanu? Šķiet pietiek, ka mēs trīs to izdarījām. Jā, tautas nobalsošanu. Jā, jo nav noteikts, jo šajā gadījumā lēmums ir jāpieņem. Atnāk trīs cilvēki, kā viņi nobalso, tā viņi lem. Un tad rezultāts ir tāds, ka vienam ir jāiet, vai nu saimai, vai prezidentam. Kas notiek, ja prezidents jau ir aizgājis, viņš netiek pārvēlēts, tad tas... Tā ir tā viena no diskutablējām situācijām, kas ir tiek ievēlēts jauns prezidents, piemēram, cits nekā ir šobrīd, un tad, vai tad viņam ir jāaiziet vai nav jāaiziet. Tas ir tas jautājums, kāpēc es teicu, ka neīstākajā laikā, jo jā, ja prezidents Zatleru tagad pārvēlē. Tad ir vislabākā situācija. Zatleru pārvēlēt, tad patiesībā konstitucionālo problēmu nav. Tad nostājas viss savās vietās. Tas, protams, ir politisks lēmums, bet juridiski tas ir viss vienkāršākais lēmums. Tad viņš aizies, tad jā, gadījumā saimu netiks atlaist. Kur ir tie lielie jautājumi juristiem, kur varētu būt? Ja tie divi jautājumi noteikti varētu būt aktuāli. Pirmkārt, kas notiek ar prezidenta pilnvaru termiņu, jo mēs zinām, ka viņš beidzas jūlija sākumā. 8. jūlijā, jā. Un tas nozīmē, kas notiek šajā brīdī. Vai prezidents turpina, vai viņš aiziet. Tas ir viens jautājums. Un otrs jautājums, ja gadījumā tauta nobalso par saimas atlaišanu, kurš ir tas, kas nosaka saimas darba kārtību? It īpaši gadījumos, ja prezidenta nav, jo nu, visdrīzāk, ka prezidenta pilnvaras tomēr beidz 8. jūlijā. Ja mēs pieļaujam, ka ceturtdien Zatleri nepārvēlē un ievēl citu prezidentu. Tas ir viens variants. Jā. Tas ir viens variants. Jā, tas ir jautājums nākamais, kas tad būs, vai šis prezidents atsauc rīkojumu, vai viņš patur viņu spēkā. Viņš to var darīt, viņš var atsaukt. Satversme īsti neregulē šādu jautājumu, bet jāsaka, piemēram, ministru kabineta iekārtas likumā ir atļauts valsts prezidentam atsaukt rīkojumu par ministru prezidenta kandidātu nominēšanu. Un šis ir ļoti līdzīgs rīkojums. Rīkojums numur 2, var tā teikt, rīkojums numur 1 par Dombrovska nominēšanu. Ja. Teorētiski var pieļaut, ka tas ir iespējams. Tā galvenā pamatlieta, ko jūs teicāt sākumā, šī 10. Saima turpina strādāt, tātad viņa ceturtdien var vēlēt arī, kā tas ir plānots, nākamo prezidentu. Ne, tik tālu secinājumus es negribētu tā uzreiz izdarīt. Viņa turpina strādāt, bet vai viņa var vēlēt prezidentu? Es domāju, ka par to juristiem vēl būs ko pastrīdēties. Jo? Jautājums tāds, ja prezidents kā barometrs ir apšaubījis, varbūt, vai šī saima pareizi izteica tautas gribu, citējot Satversmes sapulci, vai šāda saima var vēlēt valsts prezidentu. Tas nav viennozīmīgs jautājums. Tur ir gan par, gan pret, gan juristiem, gan, es domāju, arī politologiem un arī pašiem politiķiem. Tas būs jautājums pašās krustugunīs. Tas nav viennozīmīgs jautājums. Formāla aizlieguma nav, protams. Jo, ja mēs raugāmies patiesībā uz šo situācija ir pirmreizēja. Nekad iepriekš šis pants nav piemērots, un nekad iepriekš tas nav noticis tik izšķirošos apstākļos, kad ir prezidenta vēlēšanas, protams, šī prezidenta termiņa pēdējās dienas. Un tādēļ tas, kas notiks šobrīd, tas veidos praksi noteikti uz nākotni. Es pieņemu, tas ir tas iemesls, kāpēc arī sasaukta ir preses konference par juridiskajiem jautājumiem, kas notiek ar prezidenta pilnvarām. Jo tas ir tas jautājums, kas veidos praksi uz priekšu. Jāpiebilst, daudzi jautā, 14. pantā noteiktais 6 mēnešu termiņš par saimas atlaišanu attiecās tikai tad, ja to vēl... Tikai, ja viena desmitdaļa vēlētāja to rosinās prezidenta, tāda nav. Ko viennozīmīgi varētu teikt, prezidents nevarētu atlaist saimu, tad, ja būtu jau rosināts saimas atlaišana, tad, ja būtu jau ievēlēts jauns prezidents. Bet viņš jau būtu, kas saka, tikai līdz pilnvaru beigām. Es domāju, ka tas būtu nepieļaujama rīcība. Šobrīd tā ir tikai diskutabla. Ja saimas frakcijas jums kā juristiem prasīt konsultāciju viedokli, vai ceturtdien viņiem
vēlēt prezidentu, tīri no tāda juridiskā viedokļa arī, kāda būtu jūsu atbilde? Nevien no politiskā, morālā un ētiskā, bet arī no juridiskā. Es no tādas juridiskās stabilitātes viedokļa drīzāk teiktu, ka ir jāvēl. Bet no stabilitātes viedokļa juristiem labāk patīk, ka tomēr ir šī juridiskā stabilitāte, jo ir skaidrs, kas notiek, ja Saeima tiek atlaista. Jo diez vai Saeimas priekšsēdētāja, kā prezidenta pienākuma izpildītāja, ja Saeima tiek atlaista, varētu viņu saukt uz sēdēm. Tas būtu ļoti jocīga konstrukcija un daudziem liktos pat neloģiski, jo tā vietas izpildīšana diez vai aptver tik lielu pilnvaru loku. Tādēļ no stabilitātes viedokļa ir labāk, kad prezidents tiek ievēlēts. Bet politiķiem tad ir jāizvērtē tas, vai viņu politiskā leģitimitāte šobrīd to vispār atļauj. Un kā justies tam prezidentam, kur ievēlēs Saeima, kuras Jā. Darbība ir apšaubīta? Jā. Jā, tieši tā. Vai šo prezidenta rīkojumu ir iespējams, piemēram, apstrīdēt Satversmes tiesā? Teorētiski šāda iespēja pastāv, jo šis valsts prezidenta rīkojums ir pakļauts Satversmes tiesas kontrolei, un likumā noteiktie subjekti proti Saeima ministru kabinets 20 Saeimas deputāti, var vēsties Satversmes tiesā ar pieteikumu, lūdzot atzīt šo rīkojumu par neatbilstošu Satversmei. Bet ar piebildi, ka tas automātiski procesu nekādu neapstādina, tas iet paralēli. Protams, varbūt mazliet jocīgi, kā Satversmes tiesa lems varbūt jau pēc tautas nobalstošanas, bet nu, turpmākajiem gadījumiem vismaz būs atbilde. Bet pavisam teoretizējot, nevar izslēgt, ka, nu, piemēram, Satversmes tiesa varētu, nu, bet tas ir ļoti teoretiski, rīcības sēdes lēmumu apturēt tautas nobalstošanu. Nu, bet es, tā ir šausmīga spekulācija. Bet šeit jāraugas arī uz to argumentāciju, kāda varētu būt, sēšņemot varētu to, ka Satversmes tiesa parasti atsakās skatīt politiska rakstura jautājumus, un šis neapšaubām ir tāds. Vairāk vai mazāk politiska rakstura jautājums, kurš droši vien labāk būtu lemjams tautas nobalstošanā, nevis tiesas zālē. Jā, tur, kur jautājumi, kas skar tiešām uzticību valsts varas orgāniem, tam ir jānotiek pie tautas apelējot, nevis varbūt tik daudz tiesas zālēs. Vēl viens no tematiem, kas, piemēram, notiks tagad ar aģitāciju, reklāmas kampaņu pirms tautas nobalstošanas, par to tad mēs ar jums parunāsim vēl pēc brīža. Šobrīd uzklausīsim arī vairāku žurnālistu viedokļus. Valdis Atlera, šī vakara runa bija labākais, ko šis prezidents ir izdarījis. Tā prezidenta uzstāšanos vērtē žurnālista Baiba Strautmana. Viņa gan uzskata, ka Atleram šāds paziņojums nav bijusi viegli izšķiršanās. Es domāju, ka šī ir absolūti labākā prezidenta runa, ko mēs esam dzirdējuši kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Viņa bija īsa, skaidra un vienkārša. Otrkārt, es domāju, ka šis ir spošs gājiens no Atlera puses, jo sapratis, ka viņu nepārvēlēs, viņš pēc būtības neko nezaudē, un viņš izdarīja tieši to, kas bija vajadzīgs. Viņš šai Saeimai, kurā, manuprāt, ir potenciāls strādāt, izveidot normālu valdību bez oligarhiem, tādu valdību, kas apvieno Latvijas sabiedrību, ar to es domāju, vienotības un saskaņas centra valdību. Tātad visas iespējas to izdarīt ir, un ievēlēt kārtīgu prezidentu tādu, kuram tiesiskuma un demokrātijas izpratne ir tāda ilgtermiņā un fundamentāli pamatīga, ka nav jādzīvo labticībā 4 gadus un tad pēkšņi jāatjēdzas. Šīs visas iespējas ir, un līdz ar to šī Saeima var izdarīt to, lai viņu neatlaiž, bet viņai ir jādara. Viņai ir jādara. Un tīri privāti, es domāju, ka Zatlerā šis aizvainojums un šis sašutums ir arī tiešām kaut kādā ziņā privāti balstīts, ka ļoti iespējams, ka viņš pats savā kancelējas tuvākajā lokā ir saskāries ar aktuāliem dzīviem un ļoti rosīgiem Lemberga stipendijātiem. Valsts prezidenta Valdis Atlera argumentācija nebija pietiekama un 10. Saeimai tika pārmest iepriekšējā sasaukuma deputāta grēki. Tā savukārt Atlera paziņojumu vērtē neatkarīgās Rīta avīzes redaktora Anita Daugšte, lūk viņas teiktais. Novērtējot valsts prezidenta Valdis Atlera šodienas uzstāšanos, es varētu teikt sakojošo. Argumentācija, kura bija dzirdama šajā runā, bija aptuveni tāda. Cienījamā Saeima, jūs mani neievēlēsiet, tas nozīmē, ka es jūs atlaižu. Faktiski bija ļoti dīvaini klausīties to, ka valsts prezidents savā uzrunā piemin 9. Saeimas grēkus un saistībā ar tiem viņš atlaiž 10. Saeimu. Tas ir tiešām pārsteidzoši, kāpēc netika dots pamatots izvērtējums tam, kāpēc Saeima būtu atlaižama.
Es uzskatu, ka valsts prezidenta rīcība pirmām kārtām izraisīs ļoti nopietnas konstitucionālas problēmas valstī no tīri juridiskā viedokļa. Turklāt, manuprāt, valdes Zatlers nav ņēmis vērā pats savu sākotnējo uzstādījumu par satversmes gara un burta ievērošanu, ja mēs atceramies satversmes 14. Pantu par to, ka tautas nobalsošana par saimes atlaišanu nav izdarāma 6 mēnešus pirms valsts prezidenta vēlēšanām. Tas ir arī pietiekoši būtisks moments. Protams, es ļoti labi apsaprotu to, ka šāda valdes Zatlera rīcība tiks novērtēta visnotaļ pozitīvi diezgan plašās tautas masās. Taču ņemsim vērā arī to, ka šo tautas apmierinātību ar saimes atlaišanu izraisa nevis valdes Zatlera pieminētie argumenti, bet gan tas, ka saima, ne tikai šī saima, bet arī iepriekšējā, ir vairāk kārt palielinājusi nodokļus, tauta nejūt šo labklājības pieaugumu savos maciņos, līdz ar to tā ir neapmierināta ar esošo situāciju, un, protams, tā ļoti labprāt meklē vainīgos. Faktiski valdes Zatlers ir vienīgi izmantojis šo situāciju, neko citu. Tik tālu Anita Daukša, neatkarīgās rītavijas redaktori. Mēs nopat dzirdējām divus žurnālus, divus atšķirīgus viedokļus par prezidenta lēmumu, un šobrīd tiešraidē man pievienojas arī žurnāla ir galvenā redaktore Nelija Ločmēla. Labvakar, Nelija! Labvakar! Mēs dzirdējām divus viedokļus, diezgan atšķirīgus. Kā tu vērtē prezidenta lēmumu? Es uzskatu, ka šis prezidenta lēmums bija savā ziņā negaidīts, jo visa viņa 4 gadu prezidentūra varbūt nebija raksturīga ar tik ļoti izlēmīgu rīcību kā šoreiz, bet es domāju, ka šajā brīdī viņš ir izdarījis tieši to, ko no valsts prezidenta prasa satversme un sagaida arī cilvēki, proti pārstāvēt tautas intereses. Jo ceturtdien saimes balsojums, kurā ļoti ciniskā veidā saimes vairākums iebilda pret kratīšanas veikšanu deputāta Šlesera mājās. Es uzskatu, tas bija ļoti cinisks veids, kā saima faktiski uzspļāva tiesiskumam un nostādīja sevi augstāk par likumiem. Un kādam bija jāpasaka, vai saima šajā gadījumā joprojām pārstāv tautas intereses. Manā vērtējumā saima, kas kavē patiesības noskaidrošanu un iespējamu noziegumu novēršanu un oligarhu saukšanu pie atbildības, nevar pārstāvēt tautas intereses. Un es domāju, ka šajā gadījumā valsts prezidents ir ļoti izlēmīgi rīkojies, lai ļautu cilvēkiem pateikt, kura pusē viņi stāv. Nelī, mēs visu labi zinām, kas bija pagājuši ceturtdien, bet kādas ir tavas prognozes, kas šo ceturtdien varētu notikt saimes namā tieši saistībā ar prezidenta vēlēšanām? Man ir ļoti grūti to pateikt, kā jau ir redzams no politisko spēku komentāriem. Viņi ir ļoti rezervēti, faktiski ir ļoti maz politiķu, kas šobrīd aplaudē valsts prezidenta lēmumam, jo viņi acīmredzot jūtas nedroši. Ir arī ļoti neskaidra šī juridiskā situācija, jo kaut gan neviens likums neaizliec, tieši otrādāk likums pieprasa rīkot valsts prezidenta vēlēšanas, nav tomēr skaidrs vai saima, kuras faktiski pilnvaras tiek apšaubītas, to tiešām izlems darīt. Mans uzskats ir tāds, ka būtu saimai jālem par valsts prezidenta ievēlēšanu, jāievēl Zatlers, lai tad tautas nobalsošana būtu ar pilnu jēgu, ko satversme arī nosaka, kas tautai ir jāpasaka, kurā pusē viņa stāv, jebkurš no šīm tēmas personām pauž tautas gribu. Valsts prezidents, kas saka saimai jāatlaiž, un tas ir valdes Zatlers šobrīd, vai arī saima, kur ir šādā veidā rīkojusies un izsaukusi prezidenta reakciju. Mans personīgais viedoklis ir, ka man nav vispār nekādu šaubu par to, kāds būtu šīs tautas nobalsošanas rezultāts. Es domāju, ka saima tiktu atlaista, ņemot vērā to, ka šis ir referendums, kurā nav nepieciešams kvorums, bet vienkārši vairākums balsotāju izlem šo te gribu. Es domāju, ka cilvēku neapmierinātība šos gadus un tāda vilšanās ar to, ka šī oligarhu kliķa turpina valdīt, ir, es domāju, ļoti liela un cilvēku tiešām vēlas pārmaiņas. Tomēr, Nelī, vai daļai arī nevar uzskatīt, ka prezidents Zatlers kaut kādā veidā varbūt ar šo lēmumu arī šantažē deputātus, lai viņš tiktu pārvēlēts tagad? Es jau izteicu savu viedokli, es domāju, ka tas būtu loģiski no politiskā procesa viedokļa,
ka ir jāļauj tautai tagad pateikt, kurā pusē viņa stāv, Zatlera vai Saeimas. Ja Zatlers netiek pārvēlēts, tad nu, šis referendums ir kā pazaudē to jēgu, to iespēju Zatleru atlaist. Tad ir iespēja tikai atlaist Saeimu. Tad, nu, tad tā ir tāda spēle, kā lai saka, vienos vārtos. Es domāju, ka viņš noteikti pirms šī lēmuma ir sapratis, ka viņam ir ļoti neliels izredzes pēc šī ceturtdienas balsojuma, kas diezgan skaidri parādīja to spēku samēru. Es domāju, ka viņa izredzes bija ļoti minimāls tiks pārvēlētam. Tagad es tās vērtētu kā drusku lielāks, bet nu, tas ir, protams, šo te politisko spēku ziņā, un viņi paši ir šobrīd atturējušies to īsti komentēt, līdz ar to es protams, viņu vietā to nevaru pateikt. Anelī, nu pat mēs esam saņēmuši arī komentāru no valsts, no bijušās valsts prezidents Sverris Vīts Freibergs, kura šobrīd ir Kanādā. Tas viņas komentārs vienā teikumā, Sverris Vīts Freibergs saka, ka viņa pārsteidz, ka Valdis Zatlers šādu lēmumu ir pieņēmis tikai pāris dienas pirms prezidenta vēlēšanām, tā Sverris Vīts Freiberga. Ko tu saki par Freibergs kungs reakciju? Jā, šo lēmumu ir pieņēmis pāris dienas pēc bezprecedenta, es teiktu, nu, ciniska Saeimas lēmuma, kurā faktiski Saeimas vairākums netiešā veidā, nu tādā ziņā, ka visi nebalsoja pret, bet atturēties arī bija balsot pret, faktiski apšaubīja tiesu varas godprātīgu darbu un aizliedza tiesu varai attiecībā uz vienu no saviem deputātiem veikt izmeklēšanu, lai noskaidrotu patiesību par to, kāda ir šī deputāta iespējamā saistība ar smagiem noziegumiem. Anelī, domāju, pavisam... ka, nu, tas ir tiešām nepieņemama rīcība, kurai bija jāsaka nu, kaut kādai reakcijai. Es jau sākumā teicu, domāju, ka šī valsts prezidenta reakcija tiešām ir negaidīta, ņemot vērā to, kā viņš līdz šim ir centies varbūt daudz ieturētāk izturēties. Un viņš arī pats runā savā teica, ka pārāk labticīgi ir vērojis to, kā šīs grupu intereses tiek izpaustas, un ka tagad viņš uzskata, ka mēs esam pie brīdī, kurā iespējams šī demokrātija vienkārši tiek privatizēta. Pieminēja prezidentu runu, Valdis Zatlers tajā teica, ka Saeima ir pierādījusi, ka tā aizstāv šauru grupu intereses, Saeima skatās uz to, ko saka kāds cilvēks ārpus Saeimas, pārāk labticīgi vērojām, kā jau minēja prezidenta citātu, dažu cilvēku, dažu grupu intereses. Prezidents ļoti lielu runas daļu veltīja šiem oligarhiem, šiem cilvēkiem, arī dažiem, kas stāv ārpus Saeimas, bet viņš nevienu nenosauc vārdā. Ja reiz šī runa bija tik drosmīga, tad vai tavuprāt šos trīs cilvēkus, par kuriem es pieļaujam, ir runa, vajadzēja arī nosaukt vārdā? Nu, divi no šiem cilvēkiem sēž Saeimā un paši sevi pārstāv un jā, es domāju, ka valsts prezidentam vajadzēja nosaukt arī Lemberga kungu vārdā, bet es domāju, ka Latvijā droši vien nevienam skatītājam neradās šaubas par to, kurš cilvēks tieši ir domāts. Un es gribētu teikt, es gribētu izteikt diezgan asu kritiku Latvijas televīzijai par to, kādā veidā sabiedriskais mērķis, kas faktiski ir, nu, es domāju, vispieejamākais cilvēkiem un no kur mēs sagaidītu šādā ļoti dramatiskā brīdī kvalitatīvu spēju atspoguļot notiekošo, ka ir iespējams turpināt programmu un faktiski ar tādu raidījumu, kurš ļauj vienam no šiem cilvēkiem, kurš faktiski ir iemesls šim te prezidenta kardinālajiem lēmumam tur uzstāties un dalīt bērniem kāds balvas. Man liekas, ka Latvijas tautas šajā brīdī no valsts Latvijas sabiedriskās televīzijas sagaidīja tūlītēji varbūt situācijas analīzi un mēdī jau gatavojās šī te valsts prezidenta uzrunā. Es pieļauju, ka arī sabiedriskā televīzija to darīja, vai ne? Paldies, Nelī. Es uzklausu un pieņemu tavu viedokli. Vēl īsi par pašām vēlēšanām. Kādas tu paredzi to iznākumu, ja tik tā nonāks? Kas varētu iekļūt nākamajā Saeimā, tavuprāt, un kurš varētu tur vairs neiekļūt? Es domāju, ka PLL nav izredzi iekļūt nākamajā Saeimā, jo viņu reitingi jau līdz šim ir bijuši ļoti zemi, un faktiski tas bija tāds pārsteidzošs brīnums, ka izdevās pārvarēt šo te 5% par jau iepriekšējās vēlēšanās. Es domāju, ka radikālākajiem, nu, teiksim, politiskā spektra spēkiem, kuri šobrīd ir opozīcijā, es domāju, ka ir visas iespējas savu ietekmi palielināt. Tiesa gan, es domāju, ka Saskaņas centrs ar šo savu nostāju
Šlesera kratīšanas jautājumā faktiski nav nopelnījis papildus punktus šajās vēlēšanās, bet nu, kampaņa jau būs gara, teiksim, saimas vēlēšanas vēlākais var notikt pat septembrī, tā ka ir jautājums par to, kā politiskie spēki gatavosies. Vienotības reitings šajā laikā ir krities, jo valdība, diemžēl, ir kā jau arī valsts prezidents atzīmē, ļoti skatījusies pār plecu un centusies iet uz kompromisiem, kas, manuprāt, ir kaitējuši arī ļoti efektīvai šeit ekonomiskā stabilizācijas programmas īstenošanai, jo bieži vien tās sarkanās līnijas, kuras ZZS vilka, es domāju, ka tās nenāca par labu lēmumiem, kas tika pieņemta attiecībā uz ekonomikas attīstību. Man liekas, ļoti svarīgu teikumu valsts prezidents pateica noslēgumā. Tautai tagad ir iespēja lemt par šo nākotni. Es domāju, mums katram vēlētājiem ir jāapzinās tā atbildība un jāsaprot, ka attieksme, ka nu, zagļi, kas dalās, ir pieņemami, tāpēc, ka viņi ir dāsni, vai teiksim, tāda vienaldzība vai neticība, ka ir iespējams panākt pārmaiņas, ir ļoti nepareiza attieksme. Es domāju, ka mums ir jāprasa ļoti skaidra tālākā 3 gadu programma no partijām, kas startēs, jāprasa ļoti, ļoti skaidri formulēt savas nostājas gan ekonomikas, gan arī tiesiskuma jautājumos. Un vienreiz ir jāliek saprast, ka nu, nav iespējams šādā veidā turpināt ik pēc vēlēšanām aizmirstot visu, kas ir solīts un vienkārši cīniski uzspļaujot tautas interesēm. Paldies par šo viedokli. Nelija Lotšmēla žurnāla ir galvenā redaktore. Mēs vēl šeit studijā atgriežamies pie valsts prezidenta lēmuma juridiskajām niansēm. Nu pat arī tika pieminēts aģitācijas jautājums. Kā ir juridiski šis aspekts tagad tiek regulēts un kāda šeit ir procedūras? Šeit jāteic, ka aģitācija mums tautas nobalsošana par saimas atlaišanu nav regulēta. Līdz ar to, jebkuram ir iespējas aģitēt par to, par ko viņš vēlas, vai nu par prezidentu, vai par saimas palikšanu, vai par abiem kopā arī, bet diez vai. Bet teorētiski tas nozīmē, ka tiem, kuriem ir ļoti liela nauda šobrīd, tad viņi to naudu šobrīd var arī milzīgā kampaņā likt iekšā. Es domāju, ka šeit jāskatās arī politiskie reitingi un arī iespējas, jo drīzāk es pieļauju, ka tie, kam ir nauda… Es pieļauju, ka daži ir cilvēki, kuriem ir nauda šādā. Jā, bet es pieļauju, ka tie drīzāk varētu gatavoties nākamajām saimas vēlēšanām, nevis tautas nobalstošanai, jo man liekas, varētu būt diezgan grūti pārliecināt pilsoņu kopumu, sevišķi, ja nav kvoruma prasības un pietiek ar 3, 4, 7 cilvēkiem, kas grūti pieļaut, ka būs vairāk preti. Nu, es domāju, ka var paredzēt viennozīmīgi. Tas nebūs populāri, visticamāk, aģitēt pret prezidentu vai par saimu. Drīzāk, bet attiecībā uz ārkārtas vēlēšanām, kas būs saimas pēc tam jau rudenī, tur, protams, ir regulējums un attiecās visi, kas visi ierobežojumi, kāds līdz šim arī visās citās vēlēšanās ir bijis. Tikai jāņem vērā, ka šī saima netiek vēlēta visu uz 4 gadiem, bet gan uz 3. Tas ir tā diezgan liela atšķirība. Uz 3 gadiem? Jā. Jā, šīs vēlēšanas notiks, mēs varam pieļaut septembri mēnesi varētu būt. Jā. To regulas atversim, ja nevēlos 13. pāns, kas nosaka šo 3 gadu termiņu. Kāds jautājums, kas man šovakar ar jums runājot radās, ja ceturtdien, mēs pieļaujam, ka ceturtdien par prezidenta saimu ievēl Andri Bērziņu no Zaļo zemnieku savienības, vai viņš, stājoties prezidenta amatā 9. jūlijā pēc zvēras nodošanas, šo Valdes Zatlera lēmumu var atcelt? Juridiski strīdīgs jautājums. Normāli būtu, ka tam tā nevajadzētu notikt, bet līdz brīdim, kamēr pati nobalstošana nav sākusies, šādu iespēju nevar izslēgt. Ja prezidents tādu rīkojumu izdos, piemēram, sakot, ka varbūt Zatlera kungs nav bijis piemēram pie pilnas rīcīspējas to darot, vai arī viņš ir to darījis nelikumīgi, piemēram, pamatojot to savā rīkojumā, nu, centrālā vēlēšana komisija, laikam īstītas iespējas nebūs, kā viņu pieņemt un izpildīt. Tad ir iespēja, ka var atcelt. Teorētiski, bet diskutabli iespēja, bet tas ir ļoti, es nezinu, kā to varētu pamatot, lai jo acīm redzot, šeit varētu būt problēmas arī politisko loģiku, jo, nu, ja tauta ir uzaicināta izteikties, tad droši vien tas būtu jārespektē un tam procesam būtu jānonāk secīgi līdz. Nāk atlaižamā saimas jaunievēlēts prezidents, lietas tautā iespēja izteikties par šīs saimas, vai viņi izteica tautas grib vai nē. Tas ir ļoti, es jābūt ļoti dīvainam, lai šādu lēmu pieņemt. Vēl pēdējais aspekts par to šokar runāja arī gan vairāk politiķi, gan žurnālisti par šo diskutablo situāciju, ka, un arī Vairvīta Freiberga netieši,
ka prezidents Zatlers ar šādu lēmumu nāk klajā tikai dažas dienas pirms savas iespējamās pārvēlēšanas, arī zinot, ka iespējams šīs balss nepietiek viņa pārvēlēšanai. No šī viedokļa skatoties, kā izskatās šāds lēmums? Šī situācija patiešām ir dīvaina, jo patiesībā prezidents vairs nevar sagaidīt jaunās saimas sanākšanu. Līdz ar to tas ir diskutablais jautājums, vai prezidents šādā gadījumā var rīkoties. Un pats interesantākais, man liekas, arī tas, kad Valsts prezidenta konstitucionālā tiesība komisija bija rosinājusi noteikti šādu ierobežojumu 6 mēnešu pirms valsts prezidenta vēlēšanām termiņu atlaišanas tiesībām arī valsts prezidentam, un valsts prezidents šādu priekšlikumu bija iesniedzis Saeimā kā savu likumdošanas iniciatīvu. Tā jātais laikam par laimi tas netika pieņemts, un šobrīd valsts prezidents var rīkoties tā, kā viņš ir rīkojies. Acīm redzam, ir valsts prezidents saprot, ka tas nav īstenībā normāla situācija, kad, nu, kad tik tuvu. Un noteikti tas būtu nedrīkst tikt izmantots. Es ceru, ka tas nav izmantots šantāžas nolūkos, lai teiktu, ja kāds cits prezidents saka, ja jūs mani nepārvēlēsiet uz otro termiņu, es jūs vienmēr atlaidīšu. Un par šo taciņu nevajadzētu iet. Tas nav pareizais ceļš, ja to sāk izmantot jau kā tradīciju, varbūt nākotnē. Tādēļ, nu, prezidentam vienmēr ļoti rūpīgi aizvērtē, vai pat tiešām tā kritiskā masa ir sasniegt, kad nu, ir tik daudz notikumu, kad viņš nevar vairāk, kas saka, paciest šādu saimas pilnvaru esamību, un tautai ir jāapliecina, viņa uzticās vai neuzticās šai saimai. Tas ir ļoti atbildīgs jautājums. Bet jebkurā gadījumā, man liekas, mēs esam unikālā situācijā, šobrīd mums notiek praksē, var notikt prezidenta pilnvaru pieaugums. Mēs varam pieļaut, ka bibliotekās tagad jūsu grāmatu saimas atlaišana būs uz izķeršanu. Mēs tā gribētu cerēt. Viena deputātam arī interesēs, kā īsti. Es ceru, ka drīzāk uz izķeršanu būs mūsu otra grāmata, kas ir krietni biezāka un par to ir vairāk rakstīts, bet šī? Nē, tā ir gan mēs gan līdzi nepaņēmām. Tas būtu reklāma, kas nebūtu. Tā ir par konstitucionālās. Es arī šobrīd ziņa aģentūrās redzu, ka ir paziņojums, ka rīt Rīgas pilī būs press briefings. Tajā gan nepiedalīsies pats prezidents, bet var saprast, ka Rīgas pils juristi un arī tiks skaidrots īsti, ko nozīmē šis prezidenta lēmums, kāda ir turpmākās procedūras un darbības. Mēs varam pieļaut, ka arī jūsu vidū juristiem būs vairāk jautājumu, par ko nopietni diskutēt. Nu, kaut arī šobrīd jau... Pirms šajā ētera sazinoties ar vairākām juristiem, kas ir kompetenti šos jautājumos, viedokļi bija diezgan atšķirīgi arī daudzos jautājumos. Un nevar teikt tā, ka vienkārši nu, preses konferencē pareizās atbildes nepaziņo. Nu, es ceru, ka Latvijas juridiskā sabiedrība varēs nonākt pie kaut kāda kopēja skatījuma, kā to darīt, bet ne visas juridiskās lietas var izlemt tikai juristi. Es teiktu, ka atslēga ir politiķu ziņā jautājums, ko ievēlēs vai neievēlēs, vai notiks vēlēšanas prezidenta vai nē. Jo no tie no juridiskās stabilitātes viedokļa patiesībā prezidents Latvijai ir vajadzīgs tad, kad nav saimas. Un to, ko teica arī Nelī Ločumēli, ka ir jocīgi taisīt vēlēšanas, kad, ja nedarbojās vēlēšanas par tad balsošanu par saimas atlaišanu, ja 50. Pants atversmē nevar pilnībā tikt īstenots, kur lēn vai no prezidents vai no saima. Ja nav prezidenta pa pilnvarām, nu, tas pāns darbojas tikai pa pusē, un tā loģika nestrādā, ka šai pānta arī ir. Kas vēl notiek īsi, ja desmitā saima nespēja ievēlēt prezidentu, Valdim Zatleram beidzās termiņš, notiek šī balsošana, gaidām rudenī vēlēšanas. Kurš tajā brīdī ir prezidents? Tā ir Solvita Ābolteņa vai tas ir... Tas jautājums ir teorētiski neskaidrs, jo satversme šo jautājumu tiešā tekstā nenosaka. Satversme nosaka, ka valsts prezidenta ievēlē uz 4 gadiem. Tas ir tiešā tekstā ierakstīts. Un atšķirībā no saimas nav pateikts, ka viņš turpina pildīt pienākumus. Kamēr atnāk jaunais. Bet tātad, Valdis Zatleris, ja viņi nepārvēlē, 8. jūlijā viņš pamet Rīgas pili. Nu, par 90% var teikt, ka tā ir. Viņam ir jāpamet Rīgas pili. Jā, protams, mēs nesagaidām. Tad prezidenta pienākumus izpilda saimas priekšsēdētāji, bet jāņem vērā, ka vietas izpildītājiem prezidenta ir ierobežots pilnvaru apjoms. Un tas ir pirmkārt, un otrkārt, pēc tam, kad ja tauta būs nobalsojusi, saima atlaist, nu, es teiktu, ka saimas priekšsēdētāji kā pienākuma izpildītāji nevar sasaukt saimas sēdi. Pēc tam, kad saima atlaist, to var darīt tikai pilntiesīgs prezidents. Jo tas būtu ļoti jocīgi, kad ar tautas lēmu atlaista saimas priekšsēdētājs, kas pilda valsts prezidenta vietu, sasauktu saimas sēdes. Nu, protams, notikt var visādi, bet nu, šādu situāciju es negribētu pieredzēt. Notikt. Bet tad arī saime tiek atlaista, bet līdz nākamajai viņi vēl turpina strādāt. Viņi var sanākt kopā un izskatīt tos jautājumus sēdēs, kurus uzliek prezidents dienas kārtībā, bet visā pārējā ziņā, piemēram, komisijas sēdes gatavot likumprojektus, kontrolēt valdības darbu saimu. Tad nav variants, ka kādā brīdī, ja nav šo prezidenta pienākumu izpildītāju, tad par to kļūst augstākās tiesas priekšsēdētājs. Nē, tāda konsorcija vai premjers vai augstākās. Bet nu, noteikti jāatzīmē, ka līdz referenduma dienai, kad
ja tā saima tiek atlaista, nekādu īpašu izmaiņu nav. Saima turpina darbu, politiķi lemj, cik daudz viņi var drīkst lemt kādu svarīgus lēmumus. Pēc tam ir problēmas, jā. Kā jāatdzīst, sarežģīts viss šīs juridiskās nianses, par to mēs vēl arī noteikti turpmākajās dienās runāsim, bet šobrīd uzklausīsim, kā prezidenta lēmumu vērtē ekonomists Jačeslavs Dombrovskis. No ekonomiskā aspekta premjers Dombrovskis komentējot šo lēmumu teica, ka viņam ir bažas, kā šis lēmums ietekmēs mūsu finanšu situāciju, mūsu atgriešanos finanšu tirgos un aizdevumu programmu. Kāds ir jūsu komentārs? Jā, labvakar. Es domāju, ka efekts visticamāk būs, bet diez vai, ka šis efekts būs tik būtisks, ka tas varētu būt, teiksim, pirms pat 6 mēnešiem. Jo mēs runājam par tiešu efektu, tādu, ka šis lēmums noteikti pieskaitīs vēl dažus miljonus pie šis nepieciešamas konsolidācijas. Tad ziņa, ka vēl vienas vēlošanas maksas, maksas tajam naudu. Bet kaut kāds iespējams efekts uz, teiksim, iespējamiem procentu likmēm vai uz, teiksim, reitingu aģentūru reitingiem, es domāju, ka visticamāk nebūs tik liels, jo šī prognozētas konsultātas apjoms uz doto brīdi jau nav tik liels, kurš tas ir bijis, kā es teicu, pirms 6 mēnešiem vai pirms gada. Kā varētu rīkoties šīs starptautiskās reitinga aģentūras tagad? Viņas noteikti arī sako šiem lēmumiem vai kaut ko varētu mainīt mūsu reitingos tagad? Es domāju, ka viņi mēģinās atbildēt uz diviem jautājumiem. Pirmais jautājums ir, cik liela mēra ir apdraudēta šī, cik liela mēra šis lēmums apdraudēs konsolidācijas iespējamību, un otrais, cik liela mēra šī, teiksim, atbildos pirmo jautājumu, ietekmēs, negatīvi ietekmēs ekonomiku tādu, un ja mēs tas saksim no gala, tad vēlreiz es uzsveršu, ka uz doto brīdi šis prognozētas konsultas apjoms ir ap 100 miljoniem latiem. Tad tas jau nav tik daudz, ka, teiksim, tas bija, es atgadināšu, ka pirms pusgada tas bija prognozēts, ka tas būs ap gadiem 340 miljoniem latiem. Tad atbildošu otro jautājumu jau nebūs tāda pati, ka tā varētu būt pirms pusgada. Un runāt par pirmo jautājumu, es domāju, ka arī te, tomēr visticamāk, ka esaša valdība tomēr turpinās kursu uz konsolidāciju, pat neskatoties uz to, ka drusti tā mainīsies vēlošana aritmetika. Jačeslavs Dombrovskis, paldies jums par šo sarunu un viedokli. Es saku arī paldies studijā juristiem Jānim Plēpam un Edgaram Pasteram. Latvijas televīzijas nakts ziņas izskan, atgādināšu vien arī, ka pirms īs brīža mēs saņēmām viedokli no bijušās valsts prezidents Vairas Vītis Freibergas, reaģējot uz valsts prezidenta Valda Zatlera lēmumu par ierosinājumu atlaist Saeimu. Vītis Freiberga saka, ka viņa ir pārsteigta, ka prezidents Zatlers šādu lēmumu ir pieņēmis vien dažas dienas pirms prezidenta vēlēšanām. Pagaidām ziņa aģentūras nav sazinājušās vai nav bijis iespējams sazināties, un mēs nezinām, kā prezidenta Zatlera lēmumu komentē otrs bijušais prezidents Gunts Ulmans. Tik tālu naktziņas, mūsu nākamie ziņa izlaidumi jau rīt pulksteni vienos dienā, kad apkopūsim vēl jaunākos viedokļus un reakcijas uz prezidenta Zatlera lēmumu. Plašāks raidījums arī mūsu ziņa izlaidums pulksteni 6:00 un, protams, 8:30 panorāmā. Uztikšanos!